Sijā uzvaru lauks, dibināts 1995. gadā. Pašlaik apstrādājam 6000 hektāru un audzē graudaugi, raps, un tagad pēdējos divus gadus arī zālāju sēklu 250 hektāru. No klāsts mums ir 3 Lexion 8700, Axions 950 un šis Axions 960 TT. Mums ir tātad sejmašīnas ir 3, Focus, Amazon Cirrus un Vaderstad Spirits. Tad ir Horch Tigers, dziļiebinātājs ar sīku sēklu. Ar kāpurpiedēm mums ir pieredze, jā. Mums ir kvadratraki divi, gaits līga, mums patīk veikt spēju. Un tādēļ arī ceram, ka šis, kas ir tā kā bišķiņ riteņi, bišķiņ kāpurķēdi, nu, cerams, ka tas kombinācija mums patiks. Tas ir plānots un no ko mēs arī realizējam. Tā ir Aršana Kvernland PX100 un 6-metrīgā mašīna Horch Focus. Es domāju, ka Pottingers 10-metrīgais varētu būt kaut kas tāds, bet nu, pašlaik tas nav aktuāli. Nu, traktoristi es viņu var runāt, es viņiem esmu papļāpājis. Jā, visiem patīk, protams, šīs kāpurķēdes, jo tas gaits līgunums un pagriežamība, kad viņš līgani pāriet pāri, nu, nekrīt iekšā katrā tajā atvarvagas galā. Līdz ar to, jā, nu, tur viss priecīgi. Mēs braucam vagā. It kā riņķi tauta runā, ka tas nav labi. Un esam novērojuši šo pagaidām, ka tur būtu kaut kas tāds, kas viņai traucē. Nu, droši vien kāda zeme tur iebirst, bet, nu, bet tas jau ir arī jebkurai ķēdēji, cik mēs esam novērojuši citiem traktoriem kāpurķēdēm. Viņi visu laiku zemi maita riņķī tur. Tas tā baigi nesatrauc. Nu, vismaz pagaidām. Līdz 1000 stundām tā nav problēma, redzēs, kas būs kad vēlāk. Ja? Nu, vienīgais neskaidrība mums ir pa ilgmūžību, ja? Bet pārējais viss tikai pozitīvi. Un jaudas atdevis, viss tādas lietas patīkami. Nu, zinām, ka jums ir Xerions uz ķēdēm. Iespējams, kādreiz var būt nonāksim. Nevaru neko, protams, prognozēt šajā gadījumā. Sadarbība vienmēr veidojas ļoti interesanti un negaidīta. Nu, teiksim, viena no tādām cilvēcīgākajām, es teikšu, attieksmēm, jebkurā laikā visu pretīm nākošu un tā. Protams, visiem labi zināms, ka jūs esat tik daudz pārdošu, ka pašreiz grūti apkalpot, bet tas nav tikai jums, tā vispār ir Latvijas problēma. Bet ir labi, mēs esam apmierināti un darīsim arī tālāk šo ceļu iesim.